Šoreiz redzēsim, kā jahta Milda sasniedz Brazīlijas pilsētas Recife krastus. Kāda izskatās āfrikāņu kultūras citadele Salvadora un to, kā dejo un muzicē Latīņamerikā. Vēl redzēsiet, kā mūsu filmēšanas grupa inscenēja laupīšanas ainu. Atstājusi zaļā Raga salas, jahta Milda burāja 2 nedēļas, līdz sasniedza Brazīlijas pilsētu Recife. Bija šķērsots Atlantijas okeāns, atklājot Dienvidamerikas pirmatklājēju, Spāņu un Portugāļu jūrnieku maršrutu. No Rīgas nobraukts jau gandrīz 6000 jūras jūdžu un ceļojumā pavadītas 80 dienas. Recife ir Brazīlijas ziemeļaustrumu štata Pernambuku galvaspilsēta ar vairāk nekā 1,5 miljonu iedzīvotāju. Tā ir viena no vadošajām Brazīlijas ostām, reģiona industriālais un komerciālais centrs. Recife atrodas vietā, kur satek 2 upes pirms ieplūst Atlantijas okeānā. Daudzo ūdensceļu un tiltu dēļ pilsētu dēvē par Brazīlijas Venēciju, bet nosaukumu Recife tā ieguvusi, jo tās krasturotā koraļu rifi. Brazīliešu nācija veidojusies, ieceļotājiem no Eiropas sajaucoties ar vietējiem indiāņiem un ievestajiem vergiem no Āfrikas. Ja līdz 19. gadsimtam imigranti ieplūda galvenokārt no Portugāles, jo īpaši pēc tam, kad 17. gadsimta beigās Minas Žeraisā tika atrasts zelts, pēdējos 2 gadsimtos Brazīlijā ieceļojuši arī itāļi, spāņi, vācieši, poļi un japāņi. Ienākot Recife ostā, skatām pavērās visai neierasta pludmales panorāma. Krastmala nobūvēta ar debeskrāpiem, cik vien atstāvu var saskatīt. Lai iebraukt jahtklubā, bija jāizmanto loču palīdzību, jo šaurais kanāls ir tikai viņam vienam pazīstams, un pat paisuma laikā zem Mildas ķīļa palika labi iet sprīžu tiesa. Riskēt nevarējām. Loču honorārs bija Latvijā ražots degvīns. Brazīlijas vēsture 3 gadsimtus bijusi Portugāļu kolonijas vēsture. Kad 1822. gadā Portugāļu kroņprinča dēls deklarējis neatkarību vai nāve, kronēja sevi par Pedru I, Brazīlijas imperatoru. Portugāle neuzsāka karu ar savu karalisko atvesi, un Brazīlija ieguva neatkarību bez asins izliešanas. 7 gadus vēlāk tā kļuva par federatīvu republiku, un turpmākās valdības maiņas Brazīlijā, tāpat kā daudzās citās Dienvidamerikas valstīs, notika ne tikai demokrātisku vēlēšanu, bet arī militāru iejaukšanos rezultātā. Līdz pagājušā gadsimta vidū militāristi atdeva varu civiliedzīvotājiem. Šodien Brazīlija ir Dienvidamerikas lielākā valsts, gan platības, gan iedzīvotāju skaita ziņā. Aptuveni 8,55 miljonus kvadrātkilometru lielo teritoriju apdzīvo vairāk nekā 188 miljoni cilvēku. Brazīlija ir arī reģiona ekonomiskā līdere, taču labklājības atšķirības tās sabiedrībā ir milzīgas, un miljoniem cilvēku dzīvo nabadzībā. Par spīti dabas resursu, jo īpaši dzelzs rūdas, bagātībai un pieaugušiem eksportam, Brazīlijai ir lieli ārējie parādi. Spilgta brazīliešu kultūras un mentalitātes izpausme ir karnevāli, kas notiek 40 dienas pirms lieldienām. Lielā gavēņa laikā katoļticīgie, kādi ir vairākums brazīliešu, atturs no ķermeņa baudām, tāpēc karnevālā to ir pārpārēm. Katrā reģionā svinības ir citādākas, un Pernambuku karnevāls tiek uzskatīts par vienu no līksmākajiem Brazīlijā. Ik gadu Recife ierodas miljoniem cilvēku no citām Brazīlijas pilsētām un ārzemēm. Ielās uzstājas vairāk nekā 100 mākslinieku. Grupu parādēs iesaistās skatītāji un tradicionālā mūzika apvienojas ar moderno popmūziku.
Resifi karnevāls radīs arī militāram maršam līdzīgo frevo, dziesmu deju, kas stipri atgādina polku. Jau pirmajās apmeklējuma stundās novērojam, kā notiek vietējās deju grupas mēģinājums. Iespaidīgi bija gan deja, gan arī muzikālais pavadījums. Patīkam pārsteidz arī iedzīvotāju atraisītība un skaistās sievietes. Diemžēl komunikācija bija apgrūtināta. Iedzīvotāji runāja tikai portugāļu valodā, kas nebija mūsu stiprā puse. Portugāļi devuši Brazīlijai tās valsts valodu un arī Romas katolicismu. Vairāk nekā 70% iedzīvotāji ir katoļticīgie, bet saglabājušies ir arī pārveidoti afrikāņu kulti. Dažādu kultūru mijiedarbība atspoguļojas brazīliešu mūzikā, literatūrā un arī nacionālajā virtuvē. Resifi pārsteidz ar savu grezno arhitektūru. Kaut pilsētas ziedu laiks sen jau bija pagātnē. Tās veikalos preču klāsts bija nabadzīgs un kvalitatīvākais, ko varējām iegādāties, bija kokusriekstu ūdens. Dzēriens tika tirgots uz katra stūra un bija patīkami vēss. Drīz pēc tam, kad 16. gadsimta pirmajā pusē Portugāļi uzsāka šīs zemes kolonizāciju, viņi atklāja, ka tās augsne un klimats ir piemēroti cukurniedru audzēšanai. Vispirms darbām plantācijās tika sagūstīti vietējie iedzīvotāji, vēlāk sāka ievest vergus no Āfrikas. Cukurniedrs un vergu darbs ļāva uzplaukt Pernambuku reģionam. Un 1600. gadā tā galvaspilsēta Olinda bija valsts bagātākā pilsēta. UNESCO pasaules mantojuma sarakstā iekļautā pilsētiņa Olinda atrodas aptuveni 8 kilometrus uz ziemeļiem no Resifi. Tā dibināta 1537. gadā un līdz 1630. gadam, kad to ieņēma holandieši, Olinda bija Pernambuku centrs, bet Resifi tikai mazs ciemats ar ostu. Lai gan holandiešu iebrukumu pirmo 7 gadu laikā Olinda tika gandrīz pilnībā iznīcināta, vēlāk to atjaunoja. Un šodien, kaut zaudējusi štata galvaspilsētas statusu, Olinda ir turistu iecienīta tās daudzo barokālo baznīcu, klosteru un kapelu dēļ. Holandiešu valdīšanas laikā aizsākās Resifi pilsētbūvniecība. No Holandas ieradās arhitekti, mākslinieki un inženieri, lai to modernizētu. Tika izveidots ielu plānojums, būvēti tilti un uzcelta pirmā sinagoga Amerikā. Kad 1654. gadā Portugāļi padzina holandiešus, Resifi turpināja augt, bet Olinda panīkt. Resifi osta pārvērta pilsētu nozīmīgā tirzniecības centrā, un konkurence starp Olindas bagātajiem plantāciju īpašniekiem un Resifi tirgotājiem beidzās ar karu. 1827. gadā Resifi kļuva par provinces galvaspilsētu un reģiona komerciālo centru, kur ieradās cilvēki no vairākiem citiem štatiem, lai pārdotu savus produktus un pirktu preces, ko vēlāk pārdotu tālāk. 19. gadsimta pirmajā pusē tika uzsākta pilsētas industrializācija, un mūsdienās industriālais sektors Resifi ir galvenais. Līdztekus attīstās pakalpojumu sektors, pilsētas viesnīcas un restorāni, kultūras un vēstures mantojums un skaistās pludmales piesaista arvien vairāk turistu. Resifi piedāvājumā ietilpst arī zemūdens atrakcijas. Kvalificētu un pieredzējušu gidu vadībā Nirei var aplūkot vairāk nekā 30 kuģu vrakus dziļumā no 9 līdz pat 58 metriem. Pēdējā laikā gan turistus brīdina par biežiem haizivju uzbrukumiem un pilsētas pludmalēs aizliegta sērfošana.
Jahtklubs, kur pietāvājās Milda, bija grezns. Augstas klases restorāns, 3 bāri, peldbaseins un trenažieru zāle. Ieeja klubā apsargāja privātā apsardze, bruņojusies ar automātiem. Mēs atradāmies absolūtā drošībā un jutāmies kā lejputrijā. Bet jūrnieku dzīve nav ilgstoša sauda. Agri vai vēlu ir jādodas uz nākamo pieturas vietu. Izbraucot no Resifī, mums vairs nebija vajadzīga loču palīdzība, jo digitālajā kartē līdz pat metra precizitātei bija iezīmēts mūsu iebraukšanas maršruts. Drošs un pārbaudīts ceļš uz Atlantijas okeānu. Kapteiņa palīgs pie datora, kapteinis pie stūres rata un devāmies prom no mūsu pirmās pieturvietas Brazīlijā. Drošības labad pirms atstāt ostu jahtu pavadīja mūsu gumijas laiviņi, kas gadījumā, ja Milda uzsēstos uz sēkļa, varētu izdarīt taranējošu manevru, palīdzot jahtai atpakaļgaitā nolīst no tā. Bijām labi apgūši laiviņas pacelšanās mākslu. Varējām pacelt gan motoru un pašu laiviņu ar tā stūrētāju, nesamazinot jahtas gaitu. Dodoties okeānā, mani parasti pārņēma skumjas. Pagātnes labās emocijas mijās ar aizēm par nākotnes pārbaudījumiem, jo liktenis slēp daudz neparedzētu. No Resifi jahta Milda devās tālāk 412 jūdzes gar Dienvidamerikas krastu uz Baijas štata pilsētu Salvadoru. Drīzumā redzēsiet afrikāņu kultūras citadeli Salvadoru, brazīliešu dejas un to, kā gaišas dienas laikā tiek aplaupīts mūsu operators. Drīzumā redzēsiet afrikāņu kultūras citadeli Salvadoru, brazīliešu dejas un to, kā gaišas dienas laikā tiek aplaupīts mūsu operators. Nākamo piestātni Brazīlijā jahta Milda sasniedza pēc 5 dienām. Salvadoras vēsture aizsākās gandrīz pusgadsimtu pirms tās dibināšanas. 1500. gada janvārī, netālu no vietas, kur tagad atrodas Resifi, krastā izcēlās pirmie eiropieši Spāņi. Tā paša gada 21. aprīlī ieradās Pedro Cabrala flotile. Viņam ticis Brazīlijas atklājēja gods. Tiek uzskatīts, ka portugāļu jūras braucējs, līdzīgi Kristoforam Kolumbam, esot bijis ceļā uz Indiju un Amerikā nonācis pēc tam, kad vētrā nomaldījies no kursa. Bet savu nosaukumu šī zeme ieguvusi no itāļa Amerigo Vespucci vārda. Viņš apbrauca Dienvidamerikas ziemeļaustrumu daļas piekrasti un rakstīja, ka atklāta jauna pasaules daļa. Klimats šeit ir tropisks, silts un mitrs. Vidējā temperatūra saulainajā pilsētā ir plus 25 grādi. Šajā apvidū ir gan līdzenumi, gan pauguri un zemi kalni. Īpatnēja pilsētas iezīme ir stāva nogāze, kas sadala to 2 daļās. Tā sauktā augšējā pilsēta atrodas aptuveni 85 metrus virs apakšējās. Tās savieno milzīgs elevators, kas ierīkots 1873. gadā. Salvadora ir Brazīlijas ziemeļaustrumu štata Baijas centrs, un nereti to sauc par Baijas Salvadoru, lai atšķirtu no citām Brazīlijas pilsētām ar tādu pašu vārdu. Pilsēta atrodas uz mazas, 3-stūrainas pussalas, kas šķir Todusus Santusa līci no Atlantijas okeāna ūdeņiem. Pilsētā ir aptuveni 350 baznīcas, tāpēc Salvadoru mēdz saukt arī par Melno Romu. 1552. gadā tā kļuva par Brazīlijas pirmā katoļu bīskapa rezidenci.
No šejienes katolicisms izplatījās tālāk gar piekrasti, savukārt līdz ar vergiem no Āfrikas ienākuši viņu reliģiskie ticējumi un rituāli. Kad afrikāņiem aizliedza godināt pagānu dievības, viņi tām deva katoļu svēto vārdus, un tā laika gaitā izveidojies reliģiskais sinkrētisms, kura spilgta izpausme ir kandomble. Tās sekotāji pielūdz dievības orišas, dabas garus, kas pārstāv zemi, vēju, uguni un gaisu. Salvadora ir slavena ar to, ka tajā vairāk nekā citur jaunajā pasaulē tiek sargāta un kopta afrikāņu kultūra. Šo pilsētu dēvē par Brazīlijas Āfrikas dvēseli. Vairāk kā 2 gadsimtus tā bija koloniālās Brazīlijas galvaspilsēta, cukura industrijas un vergu tirzniecības centrs. Caur tās ostu plūdis zelts un dimanti, un no pilsētas ziedu laikiem saglabājušās daudzas bagātīgi greznotas celtnes. Kalnā atrodas galvenās administratīvās ēkas, baznīcas, klosteri un Brazīlijas vecākā katedrāle celta 1572. gadā, kā arī nācijas pirmā medicīnas skola. Savukārt pilsētas lejas daļā ir forti, piestātnes un noliktavas. Šāds neregulārs pilsētas plānojums tika izvēlēts, jo pilsētai 16. gadsimtā bija nozīmīga stratēģiskā loma Portugāļu teritorijas aizsardzībā un kolonizācijā. To gan iekaroja holandieši 17. gadsimta pirmajā pusē, taču jau pēc nepilna gada tika padzīti, un nākamais holandiešu uzbrukums pilsētai bija neveiksmīgs. Salvadors apskatījām nolgojuši angliski runājošu gidu, kas arī pastāstīja daudzas interesantas lietas. Viņš mūs iepazīstināja ar rumu pamata sastāvdaļu cukurniedru sulu. Garšīgs un atspirdzinošs dzēriens, nebūtu nesliktāks par pašu rumu, kas Brazīlijā ir pasakaini lēts. Izskaidroja arī, ka no Portugāļiem mantotās baznīcas, kurām ir asimetrisks torņa veidojums, būvēja atkarībā no ienākumiem. Kad naudas plūsma apsīk, tad arī celtniecība tika apturēta. Bet mūsdienās simetriskums Brazīlijā nav cieņā, un arī naudas tādiem sīkumiem nav. Apguvām prasmi arī diņģēties. Jebkura naudas summa, ko nosauc tirgotājs, ir jāizdala vismaz uz 2 vai pat 3. Tad sāc meklēt vidusceļu starp īsto preces cenu un piedāvāto. Te lūk man kāds tirgotājs pārdod rokas sprādzi. Dekors bija mazvērtīgs. Tomēr, iegādājoties preci par piemaksu, ieguva ekskluzīvu iespēju nofotografēt pašu pārdevēju. Un tas šajā pilsētas nostūrī nemaz nebija tik viegli panākams. Vēl mūs pabrīdināja, ka doties uz jahtklubu, kas atrodas pilsētas lejas daļā, var tikai liftu vai izmantojot taksometru. Citādi mūs droši aplaupīs, taču, ja paveiksies, atstās dzīvus. Domājam, ka tas ir pārspīlējums. Taču naktīs, kad dzirdējām regulāras apšaudes, sapratām, ka labāk likteni neizaicināt. Pilsētas augstākajā vietā ir tās vēsturiskais centrs. Savulaik te atradies vergu tirgus un kaunas taps, pie kura sodīti vergi. Tagad Salvadoras vēsturiskais centrs iekļauts UNESCO pasaules mantojuma sarakstā. Tā apkaimē ir tūkstošiem koloniālās arhitektūras paraugu. Baija Salvadora ir 3. lielākā Brazīlijas pilsēta. Tajā dzīvo gandrīz 2,5 miljonu cilvēku. Tāpat kā citur Brazīlijā, te sajaukušās dažādas etniskās grupas – indiāņi, afrikāņi, eiropieši. Tomēr lielākā ietekme Salvadorā ir afrikāņu kultūrai. To var novērot gan reliģijā, gan mākslā, gan šejienes virtuvē. Tiek rēķināts, ka līdz verdzības atcelšanai 1888. gadā Baijā ieveda aptuveni 1,3 miljonus vergu, kas ir 2 reizes vairāk nekā visās Amerikas Savienotajās valstīs. Šobrīd rietumu puslodē tikai Ņujorkā dzīvojot vairāk afrikāņu izcelsmes cilvēku. Viens no afrikāņu kultūras simboliem Salvadorā ir kapoeira – unikāls dejas, sporta, cīņas mākslas un mūzikas sajaukums. Kapoeiras dalībnieki nostājas aplī
un dzied sitamo instrumentu pavadībā, kamēr apļa vidū divi cīnās, šūpodamies uz priekšu un atpakaļ, izdarot akrobātiskus vēzienus un sitienus galvenokārt ar kājām. Sākotnēji kapoeira bijusi ļoti bīstama, jo bieži pie cīnītāju potītēm sējuši asmeņus. Par to, kā šī cīņas māksla cēlusies, ir daudzas teorijas, bet pazīstamākā ir versija, ka kapoeira ienākusi Brazīlijā līdz ar vergiem no Angolas. Lai to varētu praktizēt īpašniekiem nezinot, viņi cīņu papildinājuši ar mūziku, dziedāšanu, deju un rituāliem. Tas bija veids, kā apspiestie varējuši saglabāt dzīvu savu kultūru un nodot to nākamajām paudzēm. Kad pēc verdzības atlaišanas brīvlaistie saskārās ar grūtībām atrast darbu un savu vietu sabiedrībā, daudzi pievienojās noziedznieku bandām. Tā kā starp viņiem bija arī kapoeiras pratēji, drīz tā ieguva sliktu slavu. Un 1892. gadā tika pieņemts likums, kas aizliedz kapoeiru. Tomēr bargie sodi neapturēja cilvēkus nodarboties ar to slepus. Ar laiku kapoeiristu vajāšana beidzās, un 1937. gadā tika reģistrēta pirmā kapoeiras skola, jo toreizējais prezidents Getuliju Dornelis Vargas gribēja veicināt kapoeiras kā brazīliešu sporta attīstību. Skolu atvēra Salvadorā, un tā aizsāka jaunu ēru kapoeiras vēsturē. Šodien kapoeira tiešām kļuvusi par Brazīlijas nacionālo sportu un ir populāra visā pasaulē. Pirms sākām ceļojumu apkārt pasaulē tikāmies ar cilvēkiem, kuriem bija svaiga pieredze un arī piedzīvojumi Brazīlijā. Piedzīvojumi bija saistīti ar kriminālo situāciju. Tikām brīdināti no laupīšanām tieši uz ielas pat gaišā dienas laikā. Tādēļ mums silti ieteica rokas pulksteni nenēsāt un par fotoaparātu vai videokameras lietošanu pat nesapņot. Vienīgais, ko varētu atļauties, būtu vienreiz lietojamās papīra fotokameras. Kabatā turēt tikai pasa kopiju, nekad nenēsāt vairāk naudas, kā nepieciešams ēdieniegādei un nedaudz vairāk kā nepieciešams dzērieniem. Turklāt naudu sadalīt pa dažādām kabatām, lai pirmais laupītājs neatņemtu visu uzreiz. Svarīgi arī krekla krūšu kabatā nesāt pāris naudas zīmes 10 ASV dolāru vērtībā, lai laupītājiem ar nazi vai pistoli nebūtu iemesli zaudēt pēdējā savaldības paliekas. Tomēr redzēdam, ka nekas briesmīgs nenotiek, kļuvām drošāki. Atsākām nesāt rokas pulksteņus, bet beigās jau pat filmējām un fotografējām tieši uz ielas. Radās doma mūsu televīzijas raidījumā iekļaut sižetu par noziedzīgo situāciju Brazīlijā. Bet kā to īstenot? Nācās ķerties pie Holivudas filmu metodēm un ar montāžu palīdzību savienojot kopā dažādās vietās filmētus kadrus, izveidot jaunu sižetu. Pašlaik jūs vērojat, kā tiek iegūts nākamā sižeta video materiāls. Mūsu operators Aivars Olīnas pilsētā bija nofilmējis kādu vīru, kurš vienās peldbiksītēs staigāja pa pilsētu. Tad mēs nofilmējām mūsu operatoru, kuram vīrs peldbiksēs it kā pienāk klāt un mēģina atņemt kameru. Tad seko pārāvums, un Aivars dodās projām jau bez drēbēm. Domājam, ka skatītāji viegli pamanīs mūsu falsifikāciju. Tomēr joku pārprat. Radinieki un draugi sāk rakstīt vēstules, piedāvādam finansiālu palīdzību jaunas kameras iegādēji. Tāds lūk izskatās televīzijā demonstrētais sižets. Joks paliek joks, bet noziedzība Brazīlijā ir realitāte, un ar to jārēķinās visiem turistiem. Atstājot Salvadoras ostu, jahtai Milda priekšā bija 723 jūras jūdžu tāls ceļš līdz brīnišķīgajai pilsētai, kā mēdz devēt Rio de Janeiro. Nākamajā sērijā viesosimies Rio de Janeiro, debeskrāpju pilsētā San Paulu un redzēsim Iguasu ūdenskritumu, kā arī medīsim tauriņus Brazīlijas mūža mežos.